Re, viss ēters ir te! Un svētku brīvdienu sāk izjust arī Daugavpils skolās un bērnu dārzos. Lai gan situācija nav tik kritiska, kāda tā bija oktobra vidū, karantīnā devušās jau 44 klases. Kā no saslimšanas cenšas izvairīties un kā soks ar bērnu vakcinēšanu, par to nākamajā sižetā. Neskaitot Rīgu un Pierīgas reģionu, Covid vīruss pamatīgi plūsās arī Daugavpilī. Strauji kāp saslimušo skaits, īpaši to jūti izglītības iestādēs. Apkopojot datus uz vakardienu, tas ir 13. janvāri, ir ļoti strauji gājis uz augšu rādītājs un karantīna ir noteikta 44 klasēm. Tas ir patiesībā diezgan daudz un diezgan strauji kāpis. Tas nozīmē, ka Daugavpilī šobrīd karantīnā devusies katra 8. Klase. Izglītības pārvaldē RTV skaidro, ka pārsvarā tī ir 1. līdz 6. Klašu skolēni. Slimo arī bērnu dārzos. Karantīnā šonedēļ devušās visas Daugavpils 30. Pirmskolas iestādes grupiņas. Vairāk nekā 100 bērni. Daugavpils saskaņas pamatskolā 2 mēnešus nebija nevienas karantīnā aizsūtītas klases. Šonedēļ šī pozitīvā statistika mainījās. Viena klase numācās mājā. Es domāju, ka tās bija svētku dienas. Es arī prognozēju, ka būs sliktāk pēc tām svētku dienām, bet uz svētku dienām tika doti testi, paštesti. Ļoti stingri arī skatāmies, lai mums bērns neierodas skolā ar augšējo elpošanu ceļu pazīmēm. Šonedēļ karantīnā aizgājušie nav vecāko klašu skolēni. Skolās meklē dažādus veidus, kā nošķirt klases vienu no otras. Mazākās klasītes sākuma skola ienāk pa citu ieju, un tāpēc mēs mēģinām viņus kaut kā atdalīt no vecākām klasēm, un viņi tāpēc šeit arī, viņam tagad šeit gaiteni un garderobes. Ja? Mēs viņus izņēmām no kopējās garderobes, un kā katrai klasē, ja caur klasīti, ot saliktas šeit tādi krēsli, ja? Un bērni šeit pārģērbjas. Pirmdien direktore plāno sagaidīt pirmos gaisa kvalitātes mērītājus. Bažas gan rada tas, kā bērni pielāgosies, ja būs jānaisā FFP respirātori. Savukārt par vakcināciju Daugavpilī runā izvairīgi. Vecāko klašu vidū vakcinētie ir, to skolotāji pamanījuši, skolēniem nododot testus, bet datus izglītības iestādes par to nevēc. Pie Daugavpils bērnu veselības centra sastapto vecāku domas dalās. Es negribu vēl. Pati ļoti slikti pēc vakcīnas jūtos 2 dienas. Mēs jau vakcinēti, tāpēc, ka vajag. Vakcinētāji Daugavpilī novēroši, ka atsaucība nav liela bērnu vakcinēšanai. Latgales medicīnas centrā šim mērķim atvēl 2 dienas nedēļā. 70% gadījumos mediķi, ārsti atliek vienkārši savus bērnus. Jā. Un grib pasargāt bērnus no vīrusa. RTV noskaidroja, ka šobrīd nepilnu mēnesi kopš Latvijā vakcinē 5 līdz 11 gadu vecus bērnus. To saņēmuši 3% šīs vecuma grupas pārstāvji. Visaktīvāk bērnus potē Rīgā. Mūsu tā vēlme ir tā, lai vispirms pirmām kārtām tiktu vakcinēti tie bērni, kuriem ir kādas kroniskas saslimšanas, un viņiem šīta vakcīna ir ļoti nepieciešama. Kā rāda dati, arī šie visi bērni vēl ar vienu nav vakcinēti, tāpēc mēs aicinātu gan ārstus, gan arī vecākus vairāk, kuriem ir bērni ar kroniskām saslimšanām, doties un saņemt šo te vakcīnu. Tiesa pagaidām bērni pārsvarā saņēmuši tikai pirmo poti. Līdz otrajai jāgaida vismaz 3 nedēļas. Šobrīd arī nav skaidrs, vai un kad pusaudži varēs saņemt balss vakcīnu. Dinija Jemļanova, Tenis Bikovskis, RTV.